Re, viss ēters ir te! Valdība ir lēmusi, ka laika posmā no šā gada 1. Novembra līdz 2022. Gada 31. Martam tām Latvijā dzīvojošām personām, kuras ir sasniegušas 60 gadu vecumu un ir pabeigušas pilnu vakcinācijas kursu pret COVID-19 vai saņēmušas medicīnisko atzinumu par nepieciešamību atlikt vakcināciju, tiks izmaksāts 20 eiro pabalsts mēnesī. 20 eiro pienākas jebkuram Latvijas iedzīvotājam, kuram ir 60 gadi un vairāk. Un pienāks tātad visiem, kuri ir pabeiguši pilnu vakcinācijas kursu. Un ja mēs runājam par to, vai ir kaut kas jādara, lai saņemtu šos 20 eiro, tad varu pateikt, ka pensionāriem, tiem, kuri saņem no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pensiju, nav jādara itin nekas, jo mēs 20 eiro izmaksāsim automātiski. Ir vēl arī tādi cilvēki, kuri saņem regulāri, kuriem ir piemēram 60 gadi un saņem regulāri invaliditātes pensiju vai regulāri kādu citu Valsts sociālās apdrošināšanas pakalpojumu. Arī viņiem nav jādara itin nekas. Decembrī tiks izmaksāti 40 eiro, proti par diviem mēnešiem kopā. Arī janvārī, februārī un martā pensionāru kontos automātiski tiks ieskaitīts katru mēnesi pa 20 eiro. Citādāk ir ar cilvēkiem, kuri sasnieguši 60 gadu vecumu, bet nav pensionējušies, vai nesaņem citus regulārus Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pakalpojumus. Tiem, kuriem ir 60, 61, 62 gadi, bet viņi vēl strādā, nu, jebkurā gadījumā neseņem pensiju no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, no šiem cilvēkiem mēs gaidām iesniegumus. Tas nozīmē, ka ikvienam ir vainu elektroniski internetā jāiesniedz iesniegums Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai par to, ka vēlas saņemt 20 eiro, noteikti norādot konta numuru. Ja nav pieejas datoram un internetu pieslēgumam, tad var kaut vai uz baltas papīra lapas brīvā formā uzrakstīt iesniegumu, norādot personas datus un bankas konta numuru, un šo iesniegumu nosūtīt pa pastu vai iesniegt jebkurā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras klientu apkalpošanas centrā. Pensionāri saņems kopā ar vecuma pensiju decembrī šo te pirmo maksājumu, bet tie cilvēki, kur iesniedz iesniegumus, viņiem tiks izmaksāti 20 eiro, proti pirmie 40 eiro decembrī līdz Ziemassvētkiem, mēs domājam, ka ap 20. decembri. Jāņem vērā, ka nekāda pierādījuma par to, ka cilvēks ir vakcinējies, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai nebūs jāuzrāda. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra šo te informāciju saņems no Nacionālā veselības dienesta. Šobrīd mēs vēl nezinām, kurš ir vakcinējies un kurš nav. Bet ir svarīgi, lai būtu šis te noslēgts vakcinācijas kurs. Tātad, ja pienākās divas vakcīnu devas, tad ir jābūt divām, ja viena, tad viena. Vēl jāpiemin, ka 20 eiro pabalstam nav nepieciešams brīdis, kad ir pieejams sadarbspējīgs vakcinācijas certifikāts. Galvenais, lai ir pabeigts pilns vakcinācijas kurs, nevis brīdis, kad cilvēks pēc potēšanas kursa beigām iegūs imunitāti. Ulds Birziņš, Latvijas televīzija.